Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Es nezinu, kā jums, bet, piemēram, man svētdienas rītos ir tā, ka man gribās izkāpt no gultas, aiziet uz virtuvi, paņemt asīt karstas kafijas. Tik tālu viss būtu labi, bet, nu, ja ir kafija, tad gribās kaut ko tai kafijai klāt. Un tad taču nesāks rīt ar kaut kādu parastu, it īpaši svētdienas rīt, ar kaut kādu parastu desmaizi vai parastu siermaizi. Tad gribas kaut ko smalku, jo tu taču arī esi tajā zīda, tajā rīta stērpā un ar kafijas porcelāna krūzīt. Nekas cits neatliks, kā krūzīt pagaidām nolikt, jo to tik drīz vēl nevajadzēs. Mums tagad vajag šefpavāru Vadimu, kurš noteikti zinās kaut ko ieteikt mums, kā svētdienas rītā justies kā īstam kingam. Jā. Sveiciens visiem! Sveiciens skatītājiem! Runājot par to tēmu, kad mums tagad pirmizrādes parāda svētdienās, rāda, tad mēs turpinām to tradīciju un jums parādīsim kādu ēdienu no tā, ko jūs varat pagatavot rokastīs. Jā. Variācijas. Mums variācijas ir bijušas ļoti daudz visādas. Ja mēs pēdējo, ko mēs esam, mēs brokastīs, mēs gatavojam laikam biespiena gredzenus, man tā liekas, kaut bija kādas bija tādi, jā. Jā, jā, jā. Tie bija tas, ko mēs varējām mēs brokastīs vēl. Tā tad šodien mēs gatavosim tādu ēdienu, kuru mēs vēl nevaram joprojām iztulkot, jo šīs ēdienas nāk no tepat kaimiņu valsts, kas mums ir Krievija. Tā kā var teikt gan arī no No PSRS laikiem, var teikt, gan izē. Mēs paši esam bijuši tajā tā kā valstī zemē. Un tad gatavosim mēs šodien sočņikus. Jā, cienījamie valodnieki, es domāju, ka jums, kā vienmēr, būs savs viedoklis par šo šā vārdu tulkojumu. Pat baili iedomāties, kā tas varētu būt un kā tas varētu skanēt. Bet, nu, jebkurā gadījumā, jā, nu, nevienā vārnīcā tulkojumu precīzi. Nā, tāpēc mēs to varam vienkārši, nu, saviem vārdiem nosaukt par kaut kādu, par kaut kādu. Par ko. Pieņemsim kabatiņu pildīt ar biespienu. Pieņemsim, ka tā arī būs. Jā. Biespiens. Biespiens ir viela, kas jāēd mums visiem, lai mums būtu ļoti laba atmiņa, un mēs vienmēr atcerētos, kad, cikos un kurā kanālā ir skatāms redzījums pipars uz mēles. Tas bija mūsu sponsors tikko. Govs, no kura tika iegūts biespiens. Jā. Tad, kas mums ir vajadzīgs šim šodienas ēdienam, ko parasti iesaku ēst brokastīs, bet ne tikai brokastīs, viņš arī ļoti labi būs arī launagā un pie tejas kafijas vai krūzītes kafijas vai tejas krūzītes vakarā pirms iet gulēšanas kaut ko uzkūst. Viens naktī, tas ir agars rīts vai vēls vakars? Tā jau ir nākamā diena jau. Faktiski tās jau arī ir brokasts, ja? Tas 12 viss nodēš. Tā likam. Ir jau brokasts, jā. Normāli viss, ja? Jā, tā kā normāli, to var arī tās uz nakti. Jā, tad paši svarīgākie produkti, kas šeit ir, tie ir divas grupas, kā saka. Pirmā grupa sastāv no mīklas, otrā grupa sastāv no pildījuma, kā saka. Tad kopumā mums būs vajadzīgi milti, olas, biespiens, krējums, skābais un sviests. Jā. Un tad ir nienas tādi kā cukuri, sāls, cepamie pulveri un vēl visādas lietiņas, kas būs vajadzīgs papildus. Bet to jau laika procesā es jums visu izstāstīšu, parādīšu. Sāksim ar to, ka mums ir steidzami jāuztaisa mīkla. Jo, viņai ir jāpastāv, jāuzbriest, kā saka, jāsagatavojas. Tad mēs varēsim taisīt par to laiku pildījumu. Tā kā. Sākam steidzam taisīt Sākam mīklu. Steidzam taisīt mīklu. Tad es saprotu, ka šī grupa, kas ir vairāk tā kā tuvāk man, šobrīd nav tik ļoti. Nē, tur būs kaut kas vajadzīgs arī. Tomēr. Jā, tad ar ko mēs sāksim pirmo, uztaisīsim mīklu. Un mīklē mums būs vajadzīgi milti, un šeit mums ir 300 grami milti.
Gintam ļaušu darboties ar miltiem, jo viņam ir jāpievieno pusi teikarota cepamā pulvera un jāizmaisa miltos ar cepamo pulveri. Pa to laiku atlaidināts istabas temperatūrā sviests tiek ielikts mikserī. Tas var būt rokas mikseris, tas var būt tāds elektriskais profesionālais. Jā, tieši tā pusi teikarota. Man jau vienmēr bāju, ka būs to māc, bet nu labi. Būs labi, būs labi. Tātad, ko mēs darām pirmo, mēs saputojam sviestu ar cukuru. Mums būs vajadzīgas kādas trīs karotes ar cukuru. Viens, divi, trīs. Ja kādam dikti gribas izdarīties, var arī pēc kaut kādu brūno demerāru cukuru. Nu, varbūt jā, varbūt nē, bet recepti ir recepti, kā saka, pieturamies pie tā visa. Bet mājās eksperimentēt jūs varat droši un mums pēc tam rakstīt un komentēt. Var sīks arī, vai cukuru bietis un bēti. Svaigas. Svaigas, tur. Tad Gins nav sadzirdējis atkal uzdevumu. Ir jāizmaisa kopā cepamo pulveri, jāizmaisa miltos, kā saka. Gins nav duraks, Gins gaida, ka kaut ko vēl vajadzēs maisīt klāt, lai nav... Nevajadzēs. Tiešām? Viss jā. Tas ir vienīgais uzdevums tev. Tad saputojam sviestu ar cukuru. Tad mums būs vajadzīgs... Labi, ieliksim. Čips un sāls. Arī. Sākās. Pusotru. Un tad mums vēl mīklē būs vajadzīga viena ola. Mums būs vajadzīgs krējums. Kāpēc mums tādā gadījumā ir trīs olas, ja mums vajadzēs vienu olu? Otra ola iet pildījumā. Un trešā ola iet uz mājām. Kā jau normāli. Trešais liekais, kā saka. Tad mēs pieliekam klāt divas karotes ar krējumu. Parasto skābo krējumu. Parasto skābo krējumu. Cik viņš tev tur grādīgs ir? 25. Mēs, kad... Vai pat 30. 30. Tāds kārtīgs tāds streknas skābais krējums. Un viena ola. Un turpinam to visu no sākuma lēnām. Un mēs tam pakāpeniski pieliekot ādu. Tātad mēs esam saputojuši sviestu ar... Skābo krējumu, vienu olu un, un cukuru. Jā. Pieliekam klāt miltus. Un... Ar cepamo pulveri un sāli. Un kārtīgi, ātri to visu izmaisim. Tātad mums mīkla ir gatava. Mēs nedaudz pavisam nosmērējam augšpusīti reļiņu. Oh. Tas mums vajadzīgs tā, lai viņš stipri neapkalst. Jā. Un... Noliekam atpūsties. Jā, tieši tā. Un mēs jau pēc neilga brīža jau būsim atpakaļ un gatavosim pildījumu. Sočniku. Sočniku. Ko mēs darām tālāk? Mēs paņemam biezpienu. Šeit mums sanāk arī tie paši 300 gram. Tā kā jā. 300 gram milti, 300 gram biezpiens. Tā kā viens pret vienu pagaidām mēs ejam, tā kā, bet, un jā, un ola arī viena, bet tikai dzeltenis būs vajadzīgs mums. Tā kā mēs smuki atdalam, un baltumu mēs varam, tā saka, ekonomēt un nemest laukā, bet gan izmantot brokastīs. Uztept, uzputot, tad arī visu jā. Jā, bez cepuma viņu patvēja pāris gabaliņus. Jā, sev vienu. Vienu, jā. Tad vanīļas cukurs. Kaut kāda uzteikarota.
karote. Ah, reku ir. Tā tad gins turēs. Jā, pus teikarota vaniļas cukura. Tad mums būs vajadzīgas divas teikarotas parastā cukura. Tās vairs nav teikarotas. Oj, parastās karotas, ēdam karotas. Vadīms, ja tu tā ir teikarota vadībā. Ēdam karotas. Tad mums būs vajadzīgs vēl arī krējums. Viena karote. Un dakša. Tātad, ko mēs darām tālāk, mēs to visu kārtīgi izmaisam. Tālāk mums pārvēršam viendabīgā masā. Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu. Un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Lai mēs to visu kompozīciju, to visu pildījumu saturētu kopā, lai viņš mums neizlietos ārā katram gadījumam, mums vajag pievienot vēl arī miltus. Tad mums ir milti. Mēs pieņemsim kaut kādu pusotru karoti. Un, ja vajadzies vēl, tad varēsim pildīt vēl tā kā. Bet, nu, mēs tā drusciņi, viegli pildījumu iecementēsim. Jā. Mums kā reiz tagad arī Mīklai kaut kur vajadzēja stundu kaut kur aptvēni, ja? Mm-hmm. Tad mums pildījumam vajag kaut kāds minūtes 10-15, lai viņš arī pastāv, lai viņš tā kā nu, izdara savu procesu. Un tad mēs jau radīsim jums trešo etapu mūsu šīs dienas ēdienam sošanīt. Jā. Mīkli ir atpūtusies, biespiens ir atpūties, mēs ar Vadim esam atpūtušies, mēs jūs varam atpūtušies. Strādāt. Tātad trešais etaps ir pienācis klāt un sagatavojam vēl laicīgi Mīklas roli. Mums kā vienmēr raidījumā viss notiek improvizēti, šoreiz mums ir apaļa vāze. Kas mums jādara? Mēs paņemam mīklu un izrulējam desā. Tā, mums vajag miltus uz galda. Nedaudz miltus, jā, uzliekam uz galda. Ļoti smagi, ļoti labi. Tad izrulējam desā un sadalīsim uz 9 daļām. Tagad. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi. Lai vietās mums viens lielāks būs. Tad mums ir 9 gabali. Tad mēs noliekam malā astoņus un ņemam vienu. Tad un ar rokas palīdzību no sākuma nedaudz. Mēģinām pielipināt pie galda. Daudz varam miltis izbērt, lai tu visam nelīp. Un nedaudz, burti sakot, līdz tam pusi centimetram mums, lai ir tas biezums tam sočņikam, kā saka. Tad mēs paņemam pildījumu. Uzlaikam uz vienas puses. Man sāk likties, ka mēs pīrādziņus ar biespienu tepsim. Nu, gandrīz vai, kā saka. Un nedaudz piespiežam, lai mūsu biespienas aiziet gandrīz līdz malām. Un šīs ten maliņas mēs piespiežam. Pašas stūrīšas, jā. Un pārliekam uz mūsu pergamentu. Cepam papīru, kā saka. Interesanti un? Gan. Es vienīgais, ko es saprotu šobrīd, tas ir tas, ka ja mēs viņu liekam uz paplātes un uz pergamentu, tad mēs viņu nevārīsim, mēs viņu cepsim. Jā, tieši tā. Tā,
Gīns grib arī palīdzēt, jā? Pamēģināt. Davai, būsim miltus. Lai, lai jūs redzat arī, kad neprofesionāļi arī māka taisīt. Ka to var, var, var. Jā. Jā. Vai nu tik labi izdosies, bet nu, bet tomēr. Jā. Cenas ziņā arī šis ēdienas nav Au, no tiem uzmanīgi. Nav no tiem dārgākajiem, kā saka. Nu jā. Milti kaut kur, cik tur ap eiro ar kapeikām. Biespiens tikpat. Tā. Tad tā, vēl mums ir vajadzīgs viens dzeltenums. Ops. Cepsim. Olu. Nē. Mums būs vajadzīgs... mums būs vajadzīgs... kā saka, ne, glazūra, var teikt, ka neizēja tā kā. Tad nedaudz piens. Kaut kāda varbūt teikarota. Pat ēdina karota, visticamāk, kaut kur. Izmaisam kārtīgi dzeltenumu pienā. Tur neko klāt nevajag, bet viņš Nē. Tā viņš ir tāds, viņš ir. Tāds viņš ir tāds, viņš ir, jo visas garšas mums jau ir iekšā. Tur sadabūtas iekšā. Jā. Tātad kārtīgi esam izmaisījuši un no sākuma mēs apsmērējam mīklu un pēc tam mēs apsmērēsim biespienu. Jo biespienu mums arī vajag apsmērēt, lai viņš arī, kā saka... Sarauja apķerās un, un nebija stārā. Jā, nu var, var tā nosaukt to. Var to nosaukt kaut kā vienā vārdā, bet arī var nosaukt teikumā, kā saka. Bet galvenais ir tas, kad lai mēs... Visus kārtīgi, visu apsmērējam. Kamerā viss redzi? Šitā būs likt un labāk. Tad no sākuma virspusē jau mīklu. Un vēl runājot par, ne tikai par cenām, bet par laiku. Tik mums ir pagājis? Nu, maz, maz. Jā. Jo mūsu raidījums jau vispār nav no tiem garajiem, kur daudz pļāpā un maz dara. Mēs jā. Esam tādi... Tātad Radošajā. Konkrēti, jā, mēs atnākam, uztaisam, uzcepjam, uzvāram, pēdam un ejam atkal projām. Jā, tad mēs iesmērējam biespienu. Tas ir pēdējais, ko mēs darām. Jo darba ziņā, nu, var teikt, jā, varbūt kaut kādas nu, 25 minūtes aizies. Tā kā. Bet, nu, tas ir pirmo reizi, pēc tam jau, ka iešaus roku, tā jau tas ies tā kā... Protams, tā kā 5 minūtes un jau viss, un 9 gabala gatavi jau. Tātad mums pēdējais ir nosmērēts un... Mēs braucam, jā? Ar Ginta palīdzību mēs braucam, jā, mēs braucam uz saulaino valsti, kurā ir šobrīd 200 grādi, un tā ir cepeškrāsns. Tātad... Op! Un... Aptuveni 20 minūtes, un tad jau skatīsimies citās krāsnīs cits laiks, mūsu krāsnī uzliksim 20 minūtes, tad mēs skatīsimies un pasauksim jūs tad, kad viss būs gatavs, bet, un tas viss būs gatavs pēc 3 sekundēm jau, tā kā. Ielpojiet dziļi, noskaitiet līdz vienai sekundei, un mēs jau esam klāt. Jā. Sočniki, jā? Sočniki, tu saki. Nu, labi, labi, labi. Kur ne citur kā pipars un mēls, tikai tādi ēdieni. Top, kuriem nav nosaukuma latviski iztulkot. Tātad, ir, jā. Tātad kabatiņas ar biespiena pildījumu mums ir gatavas. Atgādināšu to, ka pēc minūtēm kādām 15 mēs samazinājām uz 180 grādiem. Tāpēc nebrīnoties, ka mums ir 180 grādi, mēs vienkārši samazinājam to, kā to laiku. Un mums ir smuki, abrunāti, zeltaini. Kas vēl padarīs viņus vēl smukākus? Ir brīnuma pulveris. Tas padarīs to visu procesu ļoti smuku. Tas ir neviens cits kā ūdencukurs. Tātad mēs paņemsim un un visus sočņikus. Ops, apbērsim. Nu, vispār tur iekšā jau nu, daudz cukura nav. Nē, kaut kādas... Pāris karotas. Divas laikam bija
Mīklā un Pildījumā vēl divas laikam bija. Tātad kārtīgi tā nežēlojot, mēs to visu procesu apberam ar pudercukuru. Protams, ka tas izskatās skaisti un vēl skaistāk, bet žēl, nu pat tiešām žēl, ka mēs nevaram to aromā nodot skatīt. Jā, kā, aptuveni tā kā jūs iedomājaties, kā smažo cepts biespiens, nu, rupi sakot, tā kā biespiena plāceniša, aptuveni tādas tā smarža varētu būt tā kā šeit. Un tad mums ir prezentācijas šķīvs uz galda, uz kuru mēs arī uzliksim trīs gabali. 1, 2, 3, mēs arī esam trīs, tā kā. Jā, un trīs lietas, labas lietas, tā kā. Pārējos mēs aizsīsim Gintam uz mājām, aizsīsim mašīnā ar piegādi. Mašīnā ielieciet. Tātad vēl, varbūt pat neliela vēl tāda niens, kā piparmētra mums kaut kur virtuvē ir. Tātad mēs paņemsim svaigi piparmētri, kas ir labi, ka tādu var iegādāties jebkurā gada laikā mūsdienās, nav jāgaida tikai konkrētas tur mēnesis. Tajā veikalā, kur es nopirku visus produktus, bija viss pieejama un viss piparmētra. Tā kā. Tātad mūsu ēdiens šodienas brokastu, launaga, ne launaga, vakariņa, ne vakariņa, bet mums ir gatavs. Un vēlreiz atkārtošu par to, kas mums šajā ēdienā bija pa sastāvdienām. Mums bija milti, mums bija biespiens, mums bija olas, mums bija cukurs, cepamais pulveris, nedaudz šips no sāls, vaniļas cukurs. Un mēs paši. Tas arī viss. Lai sagādātu sev un saviem tuviniekiem īstus svētkus, jo izskatās burvīgi, smaržo burvīgi, nu, es nešaubos ne mirkļi, ka tas garšo vēl burvīgāk. Un kas gan tur varētu nebūt garšīgs, biespieniņš, paštaisīta mīkla, viss tā kā, viss kā pie cilvēkiem, viss kā man nekas nav cilvēkiem. Pirkts gatavs. Nekas nav gatavs, jā, viss ir no dažne dažādām sastāvdēm, kuras nemaz tik ļoti daudz tur nav un visi ir ērti. Nu ko, es no savas puses varu teikt to, ka man ļoti, ļoti gribētos cerēt, ieraudzīt jūs, jā, jūs arī, jā, kad, un jūs, jo, ka sēžam pie maza glīta kafijas galdiņa ar jau manis pieminēto porcelāna tasīti, smalki malkot kādu karstu dzērienu un klāt. Sočniks. Nu ko, Vadim, laikam, kad ir pienācis tas brīdis, mums arī beidzot ieliet sev kafiju un iekārtoties kaut kur ērtāk uz kādu pie televizora brīžu, vai ne? Jā, mēs jūs mūs redzēsiet un mēs jums parādīsim jau pēc nedēļas jau jaunu sēdienu raidījumā Pipar Smēles, kuru jūs varēsiet skatīties ar šo ēdienu. Jā, un nedomājiet, arī mēs jūs visus redzam. Tā kā neizlocīsieties, mēs kontrolēsim, kā jums tas viss izdodas. Tiekamies pēc nedēļas. Atā! Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos.